Līdz vasaras beigām palikušas vien pāris dienas, un drīz jau skolas piepildīs soļu dipuņi un zināt, kā arī bērni. Arī Madonas noda bibliotēka gaida jaunā mācību gada sākumu. Taču arī vasarā bibliotēkas bērnu literatūras nodaļa par apmeklētāju plūsmu nevarēja sūdzēties. Lielākā interese nākusi tieši no sākuma skolas bērniem. Ļoti kupli apmeklēta, un ļoti daudz nāk to bērnu, kas varbūt savas ikdienas gaitas aizvedā ārzemēs, un vasarā viņi ir atbraukuši ciemos pie vecvecākiem, un ļoti daudz savu brīvā laika pavada tieši bibliotēkā. Par to mēs varam tikai priecāties, ka viņi neaizmirst vietu, no kurienes viņi ir nākuši. Arī Madonas noda bibliotēka piedalījās Latvijas Nacionālās bibliotēkas bērnu literatūras centra organizētajā radošo domrakstu konkursā, kā atmodināt saulcerīti. Konkursa mērķis ir rosināt bērnu rakstīšanas un lasīšanas prasmi, kā arī interesi par bibliotēkām un to pakalpojumiem. Madonas novads, Madonas bija viens no aktīvākajiem Latvijā, un mūsu bērni, tiešām mums visvairāk bērni piedalījās šajā konkursā, vairāk kā 200. Piedalījās 9 skolas, un šim te finālam, kas notika bibliotekā, tika izvirzīti 69 sacerējumi. Bija ļoti grūti, jo no šiem 69 sacerējumiem vajadzēja atlasīt 5, kurus sūtīt uz Rīgu. Mēs atlasījām 6, jo nekad nevarējām par 5 izšķirties. Labākie 72 domraksti tiks publicēti grāmatā, kā atmodināt saulcerīti, un 2 no tiem ir Madonas noda bērnu radītie sacerējumi. Patricija šogad uzsāks mācības 5. Klasē un ir liela grāmatu mīla un sacerējumu rakstītāja. Rakstīt sacerējumu, kā atmodināt saulcerīti, esot bijis viegli, jo idejas pašas nākušas galvā un īpaša satraukuma par konkursu neesot bijis. Dantiņš izvēlējās 3 savus talentus, un viņš tos izmantoja. Pirmais bija pacietība, otrais dejot prasme un dziedāt prasme. Mm-hmm. Un kā tev nācis ar šīs idejas prātā? Vienkārši sēdēju un domāju. Lai arī mūsdienu tehnoloģijas ir aizraujušas bērnus un jauniešus, pieprasījums pēc grāmatām joprojām ir liels. Īpaši sākumskolas vecuma bērniem. Madonas noda bibliotēkas bērnu literatūras nodaļas krājums tuvojas 10 000 vienībām. Jo ir lasītāji, kuri lasa tikai un vienīgi fantāzijas literatūru, ir man tādi lasītāji, kuri lasa tikai enciklopēdijas. Ir ļoti svarīgi bērnam pašā sākuma posmā, ka viņš sāk interesēties par grāmatām, par lasīšanu, atrast to, kas interesē. Kaut vai tā būtu grāmata par traktoriem vai bilžu grāmatas, jāsāk jau ar bilžu grāmatām. Un tas ir, lai bērni lasītu, manuprāt, ir vajadzīga sadarbība starp vecākiem, skolu un bibliotēku. Madonas noda bibliotēka aktīvi organizē arī dažādas pasākumus, kā piemēram dzejas dienas, kas šogad notiks 15. septembrī.